Sakas upe ir bieži radījusi plūdus Jēkabpils novada salas pagastā. Daugavas santaka atrodas lejpus Jēkabpils un ūdens līmenis tajā ir cieši saistīts ar situāciju Daugavā pie Jēkabpils. Šobrīd ūdens līmenis Sakas upē ir ļoti zems. Līmeņa kritums sakrīt ar periodu, kad Pļaviņu hidroelektrostacija pazeminājusi ūdens līmeni savā ūdenskrātuvē. Vietējie iedzīvotāji to uzskata par pierādījumu tam, ka Pļaviņu hesam esot ietekme uz situāciju salas pagasta upēs, tostarp plūdu laikā. Ūdens līmenis pazeminās katru gadu, tad, kad Pļaviņu Hes izsludina ūdens līmeņa pazemināšanu Daugavā. Tad, kad ir ledus iešana, tad arī viņi vienmēr pazemina ūdens līmeni. Un tā problēma rodas pie Zeļķu tilta, jo tur ir balsti vecie tilta ūdenī Daugavā un arī sašaurinājums Daugavā. Un līdz ar to, kamēr neiziet ledus no Zeļķa tilta, tikmēr aplūst salas pagasta teritorijas. Tā situācija, tā kā es domāju, kad Pļaviņu Hesam tomēr vajadzētu izvērtēt to reālo situāciju un attiecīgi arī pavasaros rīkoties, pieņemt tādus, praktiskus tādus lēmumus, kas neapludinātu salas pagasta teritoriju. Uzņēmumā Latvenergo atzīst, ka salas pagastā šobrīd varētu būt jūtama Pļaviņu hidroelektrostacijas ietekme, bet tas esot tikai tādos apstākļos, kādi ir šobrīd – meteoroloģiskā vasara un apstākļi ar mazu ūdens pieteci upēs. Ja ir mazu ūdens periodu, tad ietekme var sasniegt Sakas salas sākumu un netālāk. Šobrīd upē ir 180 kubikmetru sekundē, bet visu jūliju, jūniju un pusaugustu bija 140 kubikmetru sekundē. Šādos apstākļos tā ietekme zināmā periodā parādās arvien tālāk pašā ūdenskrātuves, kā saka, tālākajā robežā, bet tad, kad ir pavasarī, ūdens ir 1000 un vairāk kubikmetru sekundē, šī ietekme beidzas ap Pļaviņu pilsētu nedaudz aiz. Pieaugot ūdens pietecei upē, šī ietekme samazinās, respektīvi viņa nāk tuvāk Pļaviņu hidroelektrostacijai. Tas nozīmē, ka plūdu periodos, kad upēs ir ledus un vižņi un kad ūdens pieplūda ir ļoti liela, Pļaviņu Hess ar savu rīcību nevar ietekmēt situāciju salas pagastā. Tāpat hidroelektrostacijai nav ietekmes uz Jēkabpils pilsētu. Dati pierāda, ka Jēkabpils nav šīs ietekmes zonā arī šobrīd, kad upēs ir maz ūdens periods. Salīdzinot, piemēram, ar jūlijas sākumu, mēs esam Pļaviņu Hesā pazeminājuši līmeni par aptuveni 1,9 metriem. Savukārt Jēkabpils šajā mērījuma postenī ūdens līmenis ir pieaudzis pa 20 centimetriem, kad šie skaitļi pierāda mūsu vārdu patiesumu, ka mēs neietekmējam tur. Latvenergo uzsver, ka savā ietekmes zonā, kurā ietverta arī Pļaviņu pilsēta, hidroelektrostacijas pārstāvji regulāri sadarbojas ar pašvaldībām un plūdu laikā savu iespēju robežās cenšas uzlabot situāciju. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.